Vairākos gadījumos valsts ieņēmumu dienests ienākuma nodokļa pārmaksu turpmāk atmaksās arī bez deklarācijas iesniegšanas. Tā šogad attieksies uz apmēram 85 tūkstošiem cilvēku, kuri nav iesnieguši deklarāciju, bet kuriem vid ir fiksējis nodokļa pārmaksu. Lai saņemtu atmaksu, cilvēkiem vid elektroniskajā sistēmā būs jāievada tikai savus bankas konta numurs. Aprēķini tiks veikti automātiski. Lai uzrunātu šos 85 tūkstošu cilvēku, vid tiem izsūtīs personīgi adresētas vēstules, kā arī aicinājums dienesta e-sistēmā. Vid ģenerāldirektori, komentējot iemeslus, kādēļ šāda sistēma nav bijusi ieviesta agrāk, atbildē šādi. Mēs visu laiku ejam uz šīm automātiski aizpildītām deklarācijām, bet tam ir vajadzīgs arī laiks. Likumdevējs par to lēma, ka tas ir jāsāk darīt ar 22. Taksācijas gadu, tas ir 23. Gadā. Tāpēc arī tas tā notiek. Protams, nākošais solis varētu būt visiem, elektroniski rēķini, pilnīgi kas visi ienāk un vispār nekas nav jādara, bet tas ir pakāpenisks process. Arī turpmākajos gados tie iedzīvotāji, kuriem par iepriekšējo gadu būs izveidojusies iedzīvotāja ienākuma nodokļa pārmaksa, bet nebūs čeku par attaisnotajiem izdevumiem, pārmaksu varēs saņemt, neiesniedzot gada ienākuma deklarāciju.